kolēģi, svētkos rekomendēju mīlēt meitenes, dejojiet, skraidiet, liekājiet kā mazliet ķerti un nepārvērieties. Šajā klusajā svētku un garo brīvdienu laikā domāsim par aknām. Izsargāsimies no hepatītiem ar vakcināciju un dzersim kafiju, lai kaut nedaudz pasargātu savas aknas no svētku maltīšu visām sastāvdaļām. Skatoties uz balsētēm, mēs redzam, kā cilvēkam ir pagājis iepriekšējais vecais gads. Vai viņš ir daudz smēķējis un balsētis ir tūskainas maisvēdīgs, vai viņš ir pārsmogojis balsi un uz balsētēm ir mezgliņi, vai viņš ir pārēdies, licies gulēt un tad ir atvilnis un arī balsi ir aizsmakus. Tādēļ jaunajā gadā es gribētu novēlēt visiem cilvēkiem veselīgu dzīvesveidu, nodarboties ar sportu, lai arī emociju daudz būtu pozitīvu, tad arī balss skanēs. Es jums iesaku sargāt sevi un vilkt siltas drēbes un arī siltu šali, lai pēc tam neklipotu lieko reizi. Pēc iespējas nepīpēt, kaut gan Ziemassvētku laiks tas ir jauka pasākuma un arī tusiņu laiks, tad varbūt izvairīties no pīpēšanas, bet elpot mandarīnu smaržu un varbūt bišķiņ karstvīnu un arī citas garšīgas smaržas, kas mums ir Ziemassvētku laikā. Ja jūs negribiet slimot ar infekciju slimībām, tad neiet ārā no mājām, netiekaties ar draugiem, nenāciet uz darbu. Bet, ja tomēr jūs no tā visa nevarat atteikties, tad mazgājiet rokas un vakcinējieties pret gripu. Mīļie draugi, mīļie kolēģi, mīļie līdzcilvēki. Es domāju, mums ir īstenībā tādā diezgan tumšā laikā jādomā par gaišām lietām. Un es ļoti ceru, ka mums būs balta Ziemassvētki, jo pēc tās mūsu simtgads, kas ir nosvinēts Latvijas valstī, es tiešām ļoti ceru, ka arī nākamie simts gadi, un tas nozīmē, ka arī nākamais gads, kas ir pirmais simts gads, būs ļoti gaišs. Un skaidrs, ka pašreiz mums noteikti zināmā mērā tādas, varbūt, drusciņās vispār pārmaiņas visā pasaulē un arī Latvijā. Bet ja mēs to visu darīsim ar prātu, un ja mēs arī pašiem būs šī kopības sajūta, tad mēs noteikti uzcelsim gan jaunu slimnīcu, kur pacientiem būs labi, kur ārstiem būs labi, un tad mēs ne tikai ieguldīsim cilvēkos, kā mēs mēdzam runāt, bet arī faktiski vidē. Un vide ļoti bieži nosaka arī to, cik labi un apmierināti mēs dzīvojam. Lai gaiša Ziemassvētka un tiešām laimīgs jaunais gads. Un patīk kaut kas, tad nekas, mēs esam uz vietas. Pamēģināt nebūtu uz vietas. Un galvenais, šajos svētkos un mīlestības laikā neaizmirstiet mīlēt ne tikai savus tuvākos, bet arī paši sevi.